Re, viss ēters ir te! Atgādināsim 5 gadus vecās Evitas, kura svētdien 26. jūnijā pazuda Siguldā Gaujas pludmalē. Meklēšana pagaidām nav nesusi rezultātus. Un šobrīd esam sazvanījušies ar valsts policijas pārstāvi Simonu Grāvīti. Labrīt! Labrīt! Labrīt, jā. Valsts policija sadarbībā ar citiem atbildīgajiem dienestiem turpina meklēšanas pasākumus. Pēc kāda plāna tiks meklēt pazudusī meiteni šodien? Jāsaka, mēs jau 2 dienas meklējam meiteni un ir iesaistīts plaša dienas, pašvaldība un arī brīvprātīgie spēki. Mēs esam vairāk kārtīgi pārbaudījuši Gaujas teritoriju abos krastos un pašā Gaujā. Šonakt arī to pašu turpinājām darīt, bet tiem žaldes panākumiem. Un līdz ar to arī mēs turpināsim darbu šobrīd. Un meklēsim tik ilgi, līdz tā tiks atrasta. Lielākoties tiks koncentrēti spēki uz ūdens pārmeklēšanu, bet, protams, arī veiksim meklēšanu pa sauzemi un arī no gaisa. Vakar glābšanas darbos piedalījās arī brīvprātīgie. Vai joprojām aicinat arī brīvprātīgos šodien piedalīties meklēšanas darbos? Jā, protams, jo brīvprātīgie mums sniedz būtisku atbalstu meklēšanā, gan, piemēram, arī ar aprīkojumu laivām, papildu droniem, gan arī ar cilvēku resursiem. Un līdz ar to arī šodien, gluži tāpat kā vakar no 10:30, sāks pulcēšanās Peldielā 2 Siguldā. Tur notikuma vietā sagaidīs policija un tālāk tad jau koordinēsim meklēšanu. Un brīvprātīgo atbalstu mums gan ir nepieciešams visas dienas laikā šodien, un ja tas mainīsies, policija noteikti par to ziņos. Vēl vakar atsaukties īpaši tika aicināta persona, kuras svētdienu laika posmā no 14:00 līdz 16:00, jeb laikā, kad meitene pazuda Siguldā Gaujas upes pludmalē, pilotēja bezpilota lidaparātu. Vai iespējams atsaliecinieks jau ir pieteicies? Diemžēl šobrīd šī persona nav pieteikusies, tāpēc es vēlētos atkārtot aicināt šo drona īpašnieku sazināties ar policiju un vienlaikus arī jebkuru citus atsaliecinieku vai personus, kas varētu būt atradušies pludmalē laikā, kad meitene pazuda, vai viņiem varētu būt jebkāda cita noderīga informācija, kas mums palīdzētu meklēšanā sazināties ar policiju zvanot 110. 110, tātad cilvēki var zvanīt un, protams, arī pieteikties, ja viņi ir bijuši par lieciniekiem. Un vēlreiz atzīmēsim, īpaši tiek aicināts drona pilotētājs pieteikties, kurš šajā laikā, tātad svētdien no 2 līdz 4 pēcpusdienā pilotēja savu dronu vietā, kur meitenīte pazuda. Paldies. Jā. Paldies jums šorīt par aktuālo informāciju un sarunu. Paldies. Vislabu. Vislabu, valsts policijas pārstāvis Simona Grāvīte.